Re, viss ēters ir te! Rīgas iedzīvotājiem, kas izmanto centrālo apkuri, tarifs no oktobra pieaugs divas reizes. Tā kā Rīgas siltums saražo tikai 30% no kompānijai nepieciešamās siltumenerģijas, cenas pieaugums saistīts ne tikai ar dabas gāzes, bet arī pirktās siltumenerģijas cenu sadārdzinājumu. Rīgā tarifs par siltumu iepriekš bija zemākais no visām trim Baltijas valstu galvaspilsētām. No oktobra tas sasniegs 170,59 eiro par megavatstundu. Vienlaikus Rīgas siltums pieļauj, ka tarifs šajā apkuru sezonā vēl varētu mainīties, iespējams pieaugt vai samazināties. Izmaiņas varētu notikt, ņemot vērā iepirktā siltuma cenu. Mēs Rīgas siltumā esam tāpēc kā esam iegādājušies visai sezonai, tā mums ir. Šobrīd arī tiek slēgta līguma attiecībā par kurināmo šķeldu. Šie faktori var ietekmēt vienā vai otrā virzienā siltuma cenas, bet tas attiec ne tikai uz Rīgu, tas attieksies uz visas Latvijas uzņēmumiem. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija jaunus siltumenerģijas pieaugumus apstiprinājis arī citās pilsētās. Tā Dobelē tarifs pieaugs 1,8 reizes, Daugavpilī tarifs pieaugs gandrīz uz pusi, savukārt Jelgavā un Rēzeknē par apmēram 10%.